Re! Viss ēters ir te! Un lai COVID-19 krīzes laikā vairāk palīdzētu vietējiem uzņēmumiem un mazajiem ražotājiem, maija pirmajās dienās norisināsies akcija Latvijas labuma dienas. Ir svarīgi, lai šajā sabiedrībai un ekonomikai grūtajā laikā Latvijas uzņēmumi turpinātu strādāt, neatlaistu darbiniekus un krīzē beidzoties varētu atkal darboties ar pilnu jaudu, tā uzsver Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras vadītājs Jānis Enziņš. Un tāpēc, sagaidot Latvijas neatkarības atgūšanas 30 gadi, Latvijas cilvēki tiek aicināti veikalos, tirdziņos un digitālajās iepirkšanās vietās īpaši pievērst uzmanību Latvijas precēm. Ja mēs izrādām solidaritāti viens ar otru, paliekot mājās, izrādīsim tādu pašu solidaritāti mūsu ražotājiem, izvēloties tieši viņu preces un viņu produktus. Šādā veidā mēs savu patriotismu var arī, kā saka, ļoti lietišķi parādīt, darīt kaut ko labu savējiem un palīdzēt arī mūsu uzņēmējiem pārziemot šos grūtos laikus. Ja atbalstīsim savējos, atbalstīsim arī katrs sevi. Kopā mēs celsim Latvijas ekonomiku un saglabāsim darba vietas mūsu pašu cilvēkiem, draugiem, radiem, kaimiņiem, ļaujot mums visiem kopā noturēties un neapstāties. Ko sēsim? Latvijas labumdienas norisināsies no 1. Līdz 4. maijam, taču kampaņas rīkotāji aicina vietējo ražotāju veikumu atcerēties arī ikdienā.